Šodien aizsardzības ministrija viesojās Rēzeknē, lai ar Latgales izglītības iestāžu pārstāvjiem runātu par jaunā mācību priekšmeta – valsts aizsardzības mācības ieviešanu skolās. Latvijas aizsardzības ministrs ir pārliecināts, ka šis ir obligāti veicams solis valsts drošības garantēšanai, kura pamatā ir patriotiskā audzināšana. Man liekas, mēs tieši ļoti labā laikā tad arī par to runājam un atrastīsim šos kopējos veidus, kā palīdzēt un domās raisīt šo sajūtu jauniešos ar domu par mūsu valsts drošību. Un, man liekas, tas ir ļoti būtiski, tāpēc, ka mēs jau arī nesakām, ka visiem ir jākļūst par karavīriem vai zemesargiem, bet par šīs valsts patriotiem gan. Ne jau mēs un ne jau skola vien audzina patriotus. Patriotus audzina ģimeni, ik viena sabiedrība kopumā. Un mēs tikai esam kā palīgi tajā procesā. Sākotnēji aizsardzības ministrija plānoja valsts aizsardzības mācību ieviest kā izvēles priekšmetu, bet pēc sarunām ar aizsardzības iekšlietu un korupcijas novēršanas komisiju nolemts, ka priekšmetam jābūt obligātam. Skolēni tādā veidā apgūs gan praktiskās, gan teorētiskās iemaņas. Valsts aizsardzības mācībā primārais mūsu uzstādījums ir mans uzskats ir, ka jaunietis iemācās ar muskuļu atmiņu vairāk nekā sēžot klasē. Tātad mans uzstādījums ir, ka ne vairāk kā 25% no pasniedzamās vielas var būt teorija. Mēs vēlamies, lai tā ir viena diena mēnesī, visa mācību gada garumā, tātad 9 dienas mācību gada ieturos un pēc tam vienas nedēļas gara nometne, kur tikai praktiskās iemaņas tiek atstrādāts. Tātad šīs valsts aizsardzības mācībā sastāvies no 4 lieliem blokiem. Pirmais ir dzīves skola, kur mēs mācīsim personības veidošana, līderība, darbs komandā un tā tālāk. Otrais būs valstiskā audzināšana, zem kā mēs saprotam patriotisms, valsts vēsture, lokālā vēsture. Tad, protams, fiziskā sagatavotība un pēdējais būs arī militārais bloks. Izglītības un zinātnes ministrija jau ir izstrādājusi tā saucamo cilvēku drošības moduli, kas tiks mācīts no 1. Līdz 9. Klasei, un valsts aizsardzības mācība būtu loģisks šī moduļa turpinājums. Papildus skolāni, kas apguvuši valsts aizsardzības mācību, varēs kārtot arī eksāmenus, lai kļūtu par rezerves karavīriem, kas savukārt sniegs priekšrocības stājoties augstākajās izglītības iestādēs. Skolu direktori atzīst, ka šāds priekšmets skolās ir nepieciešams, tomēr vēl ir daudz neatbildētu jautājumu par programmai nepieciešamo infrastruktūru un pedagogiem. Es domāju, ka vēl ir pamats informācijas skolām, ja? Jo runājot tagad ar kolēģiem, pat klausoties ministra kungu, mēs apzināmies, ka ir vajadzīga lielāka informācija, kāda ir doma, kādā veidā, kadru jautājums, jo katra lieta ir laba lieta, ja tomēr sāk no tiem cilvēkiem, kas pasniegs to, ja? Jo būsim atklāti, ka pats galvenais tomēr noteicējs būs cilvēks, kurš ar sirdi un dvēseli varēs ieinteresēt jauniešus un skolēnus kopumā, tad arī būs tas rezultāts. Mums ir profesionālās ievirzes programma Valsts robežu drošība. Mūsu skolēni gan 10. Klasē, gan 11. Klasē jau mācās pēc šīs programmas. Redzot, ka mūsu skolas pienākums ir audzināt mūsu valstī aizstāvjus, domāt par valsts drošību un arī robežu drošību. Un līdz ar to mēs redzam, ka skolēnos šī patriotisma jūtas, viņu attieksme pret dzimteni, pret savu Latviju, pret Latgali, pret savu skolu ir drusītiņ savādāka, varbūt kā citiem. Jūs zinat, man kā skolas direktorai uztrauc tikai viens – kadri. Jo, ja būs pedagogs profesionāli sagatavots darbam šajā priekšmetā, viss būs ļoti labi. Ja mēs skatāmies to kontekstā ar to, kas patreiz notiek izglītības iestādēs, ar jaunajām satura reformām un vispār reformām izglītības sistēmā, tad, nu, protams, tas ir tāds diezgan smalks jautājums. Lietas, protams, ir labas un vajadzīgas, jā, bet, protams, ka vajag visu saskaņot, un lai tas tiešām nebūtu uz kaut kādu citu mācāmo priekšmetu rēķina, bet lai tas būtu tā kā, nu, tā kā kaut kāda atsevišķa niša, jā, kurai arī paredzēt nepieciešamos gan resursus, gan arī pasniedzējus un tā tālāk, jā, jo arī tas ir diezgan sarežģīts jautājums. Nav mums tagad tādu, nu, cilvēku resursu, un arī ministrs teica, ka arī viņiem katrs cilvēks ir
nu, zelta vērts, jā, un nav tā, ka mēs tagad katru skolu varēsim apgādāt ar atbilstošu speciālistu un tā tālāk. To, kā ar izvēles militāro mācību skolās nepietiks, apstiprina sabiedriskās aptaujas dati. 62% respondentu šķiet, ka priekšmetam jābūt obligātam. Pēc aizsardzības ministrijas sniegtās informācijas šobrīd programmas uzsākšanai ir īstais laiks arī izglītības reformas kontekstā. Valsts aizsardzības mācības pilotprogramma tiek gatavota startam jau no nākamā gada 1. septembra.